Re, viss ēters ir te! Saeimas namā svinīgā pasākumā šodien dots vārds jaunai ceriņu šķirnei, kura selekcionēta Dārzkopības institūtā un veltīta Saeimas simtgadē. Ceriņu šķirne brīve simboliski vēsta par uzticību mūsu valsts augstākajām vērtībām – brīvībai, neatkarībai un demokrātijai. Ceriņu selekcija ir garš un liela pacietība prasošs process. No brīža, kad tiek veikti krustojumi līdz šķirnē, kas pelnījusi nosaukumu, paiet vismaz 20 gadi. Katrai jaunai šķirnē, gluži kā jaundzimušam bērnam, viens no grūtākajiem uzdevumiem ir atrast vārdu. No Saeimas darbiniekiem nākuši vairāki piedāvājumi līdz kopīgi ar Dobeles ceriņu dārza selekcionāriem. Izvēlēts nosaukums, kas ir saprotams un uzrunājošs katram latvietim – brīve. Šķirne dzīvoja savu dzīvi un nosaukums viņu uzmeklēja, jo bija visi dotumi, lai parādītu gan šī baltā krāsa, tāda ļoti tāda gaiša un tāda dzīvespriecīga. Brīve zied vidēji agri ar lieliem baltiem ziediem un tiem, kam sanāca būt tā stūmā, esot tai arī galvu reibinoša smarža.